Parasts klikšķu biznesis vai gatavošanās vēlēšanām. Jau stāstījām par skandalozo ziņu portālu Nozakts.com, kura vadītājs ir kādreizējā skolu reformu protestu sēja Ivans Staļinojs. De facto guva apstiprinājumu tam, ka Staļinojs ir nevis ierindas uzņēmējs, bet partijai saskaņa, ļoti tuvu stāvošs cilvēks, vairāk Olgas Dragiļevas sižetā. Interneta vietne Nozakts.com dzima pērnā gada oktobrī. Ziņu portāls, kas paļaujas uz citu Latvijas mediju ražotajiem materiāliem, kā avotu bieži izmanto pieteik.com, bet rakstus vainago ar skandaloziem virsrakstiem. Galvenā doma – valstī viss ir slikti. Taču iespējams, ka šis nav kārtējais klikšķu biznesa paraugs, bet priekšvēlēšanu projekts. Portāla producents ir Ivans Staļinojs, cilvēks, kas ir cieši saistīts ar Rīgas domas valdošo koalīciju. 3,5 gadu Staļinojs, kas plaši nav pazīstams, ka sociālo tiklu speciālists, sniedza konsultācijas galvaspilsētas uzņēmumam Rīgas Satiksme. Līgums ar viņu pārtrauks tikai pirms pusgada, neilgi pirms Nozakts.com portāla izveides. Staļinojs esot palīdzējis Rīgas Satiksme komunicēt ar sabiedrību sociālajos tiklos Facebook, draugiem un Twitter. Pats gan viņš neko nav rakstījis, vien sniedzis padomus. Viņš piedāvāja, viņš izvēlējās arī vizuālos materiālus, viņš piedāvāja, kādā veidā, kur labāk runāt, kādā veidā runāt. Tas bija viņa uzdevums, bet tie ir tehniskos darbs veic mūsu paši cilvēki. Cik liela bija tā alga? To es nevaru izpaust, tādas man tiesības nav. Tas jums jāprasa ir otrai personai, man nav tādas tiesības izpaust. Principā manā rīcībā par tādas informācijas nav. Tāpat Ivans Staļinojs strādājas pašvaldības uzņēmumā Rīgas namu pārvaldnieks – attīstības projektu nodaļā. Valsts kontroles revīzija pirms 1,5 gada secināts, ka šajā nodaļa iespējams lielāka daļa darbinieku bija algoti fiktīvi. Daudzi no tiem bija cieši saistīti ar partiju saskaņa. Piemēram, domas deputāte Svetlana Savicka, divu saskaņas deputātu sievas Žana Pankratova un Aleksandra Klimentjeva, kā arī bijušā Nīla Ušakova preses sekretāra Sandra Toča Dels Martiņš. Tolaik attīstības projektu nodaļas vadītājs sarunā ar de facto atzina, šie cilvēki, ieskaitot Staļinoju, bija nodarbināti ar Rīgas namu pārvaldnieka vadības lēmumu. Svetlana Savicka, Žana Pankrātava, Aleksandra Klimentjeva, Ivans Staļinojs, Vido Bērts, Mārtiņš Točs, tie visi. Jā, viņi nodaļā visi bija, bet viņi bija pa tiešām pakļaut vadībai, tā kā es tur nevaru komentēt. Valsts kontrole ir izplatījusi paziņojumu, ka ir aizdomas, ka ir bijuši fiktīvi nodarbinātas personas. Vai tas bija iespējams? Kā tas bija iespējams? Nu, tas jums arī jājautā vadībā. Bet jūs vadījāt šo nodaļu. Šajā gadījumā izskatās, ka tie ir bijuši kaut kādi politiski ielikteņi tajā jūsu nodaļā, ar kuriem jums nebija nekāda, tā teikt, kontrole. Es interesējos par savu darbu un es nekad neinteresējos tas, kas man neatiecās. Ja kaut kas man neatiecās, par to neinteresējos. Sazvanīts šonedēļ, Agnes Kalnkaziņš joprojām daudz neatceras par pašu vadītu nodaļu. Kādiem pienākumiem tur nodarbojās Ivans Staļinojs? Ko viņš tā īsti darīja? Vai es tagad neatceros? Nu, aptuveni. Tur bija dažādi. Katram tur bija savādāk. Tur bija gan laukuma, gan kārtnītāps, gan instalācijas. Kā es tagad, ko tas jau bija tik sen? Neatceros. Brīdī, kad valsts kontrole sāka pētīt Rīgas namu pārvaldnieka projektu attīstības nodaļu, uzņēmums to pēkšņi likvidē, pamatojot šādu soli ar lietderību un ekonomiskajiem apsvērumiem. Tagad Rīgas namu pārvaldnieka vadība nekomentē, cik ilgi Ivans Staļinojs nostrādāja uzņēmumā un cik daudz tur nopelnīja. Pamatojums – valsts policijā joprojām turpinās krimināllieta, ko uzsāka pēc valsts kontroles ziņojuma un iesnieguma par nodaļā notiekošo. Rīgas mērs par Ivanu Staļinoju detalizēti runāt nevēlās. Kaut gan atzīst, ka ar šo cilvēku ir pazīstams. Es pirmoreiz dzirdu, ka šī nodaļa būtu slēgta kaut kāda saistība ar valsts kontroles aktivitātiem, tas ir viens. Man nav nekādas informācijas par likuma pārkāpumiem, ja mēs runājam par šo nodaļu, tas ir divi. Un trešais, es diemžēl nepazīstu personīgi katra uzņēmuma, katras nodaļas, katru darbinieku. Bet jums ir visi iespējas pajautāt to Leģkomam. Paldies! Bet Ivanu Staļinoju jūs pazīstat vai ne? Protams. Jautājumu par to, vai Nozakts.com mērķis nav atbalstīt saskaņu pirms vēlēšanām izpalika mēra aizņemtības dēļ. Pats Ivans Staļinojs uz de facto zvaniem un izziņām nereaģēja. Viņš nebija sastopams arī adresē, kur reģistrēts viņam piederošs, bet neaktīvs uzņēmums.
Mihails Šeitelmans, kura firma minēta kā nozakts.com izdevējs, skaidro, ka viņa darbinieks Staļņojs neesot publiskā persona. Šeitelmans apgalvo, ka finansē nozakts.com no savas kabatas un pats esot iegādājis populāro portālu un sociālo tikla Facebook profilu Toma Joki. Uzņēmējs saka, ka darījuma summa bijusi ap 10 000 eiro. Tagad Toma Joki profilus izmanto, lai pārpublicētu nozakts.com materiālus un vairotu to popularitāti. Šeitelmans ir kadreizējis kanāla TV5 īpašnieks, vēlāk direktors. Viņam kopā ar Valēriju Bielakoņu piederējis arī portāls Nova News LV, bet pats sevi Šeitelmans sauc par politehnologu un apgalvo, ka ir konsultējis daudzas Latvijas politiskās partijas. Viņš atzīst, ka nozakts.com tīši publicē neparbaudītu informāciju. Jā, mēs izplatām ziņas un nepārbaudām faktus. Piekrītu. Bet pasaulē 99% ziņu nav pārbaudītas. Pasaule ir mainījusies. Šodien tāda lieta kā fakti vairs neeksistē. Bet jūs saprotiet, ka tas izskatās kā saskaņas pirmsvēlēšanu projekts? Saskaņas pirmsvēlēšanu projekts? Nē, nesaprotu. Es kādreiz uz Rīgu pārcēlos pēc konkrētas politiskās partijas uzaicinājuma. Nesaukšu to, bet tas nenozīmē, ka visa mana dzīve tagad ar to saistīta. Gan man, gan Ivanam daudz kas bija. Es kā profesionāls strādāju ar dažādiem spēkiem, tāpat Ivans, bet partijā nestājos. Ivans arī nestājās. Šeitelmans pauš, ka viņa mērķis ir iegādāties vēl citus interneta resursus un Latvijā populāru sociālo tiklu profilus, lai uzpumpētu auditoriju un pēc tam visu komplektu pārdotu. Valsts policijā de facto informēja, ka pēc valsts kontrolas revīzijas sāktajā izmeklēšanā par fiktīviem darbiniekiem Rīgas nama pārvaldniekā joprojām turpinās darbs, lai atsevišķas personas sauktu pie atbildības.